Šis ir viens no punktiem, kas ir atzīmēts orientēšanās kartē un izvietots Madonas sporta un atpūtas bāzē Smeceres sils. Trase teju 5 km garumā izveidot ar mērķi novada iedzīvotājiem dot iespēju saturīgi pavadīt savu brīvo laiku dabā. Kartes katru nedēļu un punktu novietotās vietas tiek mainītas, tā ka to ir iespējams katru nedēļu faktiski no jauna arī veikt. Kartes var izdrukāt, apskaities Smeceres sila mājas lapā sadaļā trases, kā arī saņemt pie loģistikas mājas Smeceres silā pie ieejas. Jūs noteikti jūtat, kā cilvēki ir atsaucīgi, izmanto, ir interese? Jā, spriežot jau pēc izmantoto kašu daudzuma, kas regulāri tiek papildināts, cilvēkiem ir interese, jā, no arī redzam, nāk arī ģimenes ar bērniem un šādā veidā iziet un bauda mežu. Un droši vien daudz iemācās arī kaut ko jaunu, jo šeit es redzu cilvēkus, kur iepriekš nav sastapt orientēšanās pasākumos, bet izmanto šo iespēju un iemācās arī kaut ko jaunu šajā laikā. Kaus ar Gunārs punkti izvietot, atklājot Smeceres sila skaistākās ainavas, savukārt karte veidota tā, lai saprotamo nolasāma būtu ikvienam arī iesācējam. Uz šīm kartēm ir arī uzdrukāti galvenie apzīmējumi, tāpēc arī neko pat nejautājot var izlasīt un apskaities, ko kas nozīmē. Kopējais punktu skaits ir 14 katru nedēļu. Garums 4 līdz 5 km izdodas šo maršrutu veikt samēra optimāli. Bet nu, tie, kas grib vairāk šos punktus savieto nevis secībā, bet pamaina pat secību un tādu var iegūt arī pat 10 km distance šeit, ja vēlasiet ilgāk. Tā kā neviens jums neņem laiku, jo sajiet priekš sevis, nav noteikti jāapmeklē visi punkti. Katrs to izdara pēc sava laika un spēja robežas. Savukārt tiem, kas ar orientēšanos nodarbojas jau profesionālāk, no nākamās nedēļas orientēšanās klubs Arona dažādos apvidos Madonas novadā izveidos orientēšanās poligonus ar sarežģītāku distanci. Aicinot doties dabā, to starp apmeklēt izveidoto trasi Smeceres silā, Gunārs mudina aizdomāties par vides saudzēšanu ikdienā. Mežā tiek atstātas ļoti daudz dažādas cita marķējuma zīmes, kuras ir redzams, ka vairs netiek izmantotas kādam pasākumam, bet nu, šie organizatori nav savākuši. Būtu labi, ka novietojot savas kaut kādas norādes pēc tam viņas, kad beidzas jūsu pasākumiņš, arī paņemtu un novāktu, lai viņas nepiesārņo mežu. Jāpiebilst, ka orientēšanās trase Smeceres silā ikvienam pieejama bez maksas, taču šobrīd stingri ievērojot sociālās distancēšanās prasību. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.